Upe ir stikloto konstrukciju uzņēmums, kas sāka savu darbību 2009. Gadā, tieši pašā krīzes kulminācijā. Un šobrīd pēc gandrīz 10 gadiem mēs vairs neesam 3, kā mēs sākām, bet esam ap 50 darbiniekiem un darbojamies pārsvarā Latvijā šobrīd. Bet arī Somijā un Norvēģijā, un atsevišķi projekti mums ir bijuši arī Islandē, Grieķijā, Francijā, Vācijā, un kur vien ir vajadzība pēc ļoti īpašām stiklotām konstrukcijām. Mūsu uzņēmumā katrs mēs esam izauguši, es domāju, paši no tās savas intereses par šo jomu, par šo produktu, par stiklu. Un, kad mēs ņemam jaunus cilvēkus darbā, mums varbūt nav nozīmes tam, kāda ir viņa izglītība un nedaudz svarīgi varbūt kāda ir pieredze, jo tas atļauj veiksmīgāk vai netik strauji sākt. Bet galvenais ir vēlme attīstīties, vēlme mācīties par šo produktu un tad līdz ar to šeit tas cilvēks izveidojās par šīs jomas speciālistu. Upe neražo logus vai stikla fasādes, stikla durvis. Upe realizē projektus un tie projekti bieži sastāv no logiem, no durvīm, no dažādiem stiklotiem elementiem, bet to nevar uztvert tā, ka tas ir, tā ir stikla roga ražošana kā ražošana. Mēs realizējam projektus un tad katrs tas projekts ietver savu risinājumu un tie īstie upes projekti ir projekti, kuros nav tipveida vai standārta risinājuma, kur jāatrod kaut kāds jauns ceļš, jauns skatījums uz izaicinājumu. Tieši tādēļ mēs esam iekarojuši arhitektu uzticību caur situācijām, kur varbūt jau ir aptaujāti vairāki potenciālie stikla konstrukciju piegādātāji, bet neviens nav spējis izdarīt to, kas ir nepieciešams, to, ko arhitekts ir iecerējis. Un tad mēs bieži vien uzdrošinoties, zinot, kā to varētu izdarīt, uzņemamies atbildību un iesaistamies šādos projektos. Un tā veidojās Upe reputācija un slava tirgu un sabiedrībā. Upe darbība nekad nav bijusi tikai biznesa un tā nav bijusi tikai naudas pelnīšana. Mums jau no pirmās darbības dienas ir bijis svarīgi kaut nelielu daļu savas enerģijas un laika veltīt sabiedrības labā un dažādu sociālu projektu realizēšanai un palīdzēšanai citiem. Un, varbūt ne no pirmās dienas, bet jau pēdējos vairākus gadus mēs esam nodefinējuši priekš sevis tādu kā moto, ka mūsu mērķis ir padarīt apkārtējiem pasauli nedaudz labāku. Un tad daudzas lietas, ko mēs darām, ir tieši saistītas ar to. Mēs sadarbojamies un palīdzam labdarības organizācijai Tuvu. Mēs katru gadu Rīgas amatniecības vidusskolas otrā kursa sācējam par pirmā kursa nopelniem, dāvinām kaltu komplektu, mēs iesaistamies arī citās idejās. Pateicoties mūsu lieliskajai komandai un attieksmei pret to, ko mēs daram, mēs esam saņēmuši gadu uzņēmēju balvu 2017. Gadā Zemgales novadā.